Sacensības ir aizsākušās 2006. gadā, kad pirmo reizi tās tika organizēts pirmās ģimnāzijas klasēm, un pēc tam sacensības tika organizēts arī uzaicinot interesantus no dažādiem novadiem. Sacensības vēl ir notikušas arī Dobeles sporta hallē, bet pamatā viņas tiek organizētas šeit Jelgavā. Pirmo reizi šīs sacensības tiek organizētas 8. un 9. klašu grupai. Pirmo reizi būs arī 6. un 7. klašu grupai 8. decembrī. Bet iepriekšējos gadus esam vairāk uzmanību vērsuši vidusskolu grupai. Šogad atsaucība ir krietni lielāka. Var teikt, ka 2,5 reizes vairāk komandas piedalās. Arī tagad ir komandas no Rīgas, komandas ir no Liepājas novada. Колеса, мяч, далеко уходить. Varbūt vienu dienu mums jāspēlē, varbūt 2 dienas. Slikti sanāk. Nu, Rīgolda ātrs sanāk. Es domāju, ka Rīgolds pats pēdējais. Labi. Mūsu komanda ir veidota no Spīdolas skolas skolēniem. Mēs arī visi mācāmies vienā klasē. Tā, mums piedāvāja kaut ko tādu izmēģināt, pieredzi tā teikt dabūt, kā var tā vispār organizēt sacensības un tā. Mēs domājam, ka labi tā ir izdevīgi pavadīt laiku, noderīga lieta tā ir. Sportisti, mums ir basketbolisti, un mēs esam no 2. pamatskolas, rītīgi gatavojamies, piedalījāmies arī pagājušā gada, ieņēmām 3. vietu pagājušā gada, cerams, ka šogad ieņemsim arī vai 1. vai 2. vietu. Jā, meitenes un puiši gatavojamies. Jā. Mēs esam no Nīcas vidusskolas, no Liepājas rajona bijušā un ļoti gatavojamies. Pirmo reizi braucam uz šādām sacensībām. Kas vēl? Ko mēs vēl varam pateikt? Mēs ļoti cītīgi strādājam un trenējāmies. Jo stafetīts bija iesūtīts un bija ko mēģināt un gatavoties. Nebija rajona novada sacensības nekādas, un tad domājām, savāksim komandu, jums ir spēcīgi jaunieši, savācām komandu un startējām. Mums ir visi sportiski bērni. Trenējamies peldam, spēlējam florbolu, volejbolu spēlējam, mēs visi kaut ko daram, basketbolu vēl spēlējam no komandas, tā kā mēs savācām paši labākos. Pirmais 1,28, 84. Otrais 1,24, 36. Быстрее, Райна! Бежать! Давай, молодец!
grūtākā stafete droši vien bija šī pati vēža gaita. Grūti un lēni gāja. Bet pagājušo gadu bijām pirmie Jelgavā. Varbūt tas ir atkarīgs no tā, ka gadi mainījās. Dzimšanas gadi. Varēja būt labāk, es izmetu netīšām, apgāzu netīšām grozu ar bumbu, un tas, man liekas, visu rezultātu sabojāja. Grūtākā bija šitā, kur tajā grozā bumba bija jāpārmaina. Jā, un vēl tur cauri, kur jālien. Diezgan grūti. Pirmo reizi. Mums ļoti patika, un mēs domājam, ka mēs atbrauksim nākošu reizi, un tad mēs cīnīsimies bišķi savādāk. Mums grūti iet, mēs gandrīz pēdējie. Visokie. Pats galvenais piedalīšanā. Mēs jau otro gadu braucām, bet mēs arī startējām 3 gadu atpakaļ, kad mēs bijām tikai 5. klasē un arī bijām labākie Latvijā tautas bumbā. Tātad ļoti žēl, kad mums vajadzēs ar mūsu skolēniem tagad teikt viņiem paldies, kad viņi aiziet no mūsu 9. klases uz citām skolām. Paldies, bērni!